Nākamais sižets var būt jūsu ideja, ko darīt brīvdienās. Ja jūsu ceļš ved uz Vidzemes pusi, tad aizbrauciet uz Strenčiem. Pilsēta piedāvā doties fotoceļojumā un iepazīt Strenčus 200. Tur izstādītas fotogrāfijas ar kādreiz fiksētu Strenču ainavu, un tās ir vērstas tā, lai varētu salīdzināt ar šodien redzamo. Fotoceļojumā apskatot Strenčus toreiz un tagad devās arī Vidzemes televīzijas kolēģi. Šis ir viens no stendiņiem, uz kuru ir attēlota Dāvis Puntes fotogrāfija. Fiksēts ir notikums, kā vīri bruģē Rīgas ielu. Fotogrāfija pavērsta tādā virzienā, lai mēs redzam, ka tas tiešām reāli notika šeit. Ekspozīcija 200 vienotā rakursā, kur tapus izmantojot Dāvis Puntes fotogrāfijas, tagad var apskatīt iztaigājot Strenču ielas. Un var salīdzināt, kāda šī mazpilsēta bija kādreiz un kāda ir tagad. Zinot, ka mūsu Strenčiem iziet cauri tranzīta ielu un apmēram pēc satiksmes intensitātes pētījumiem liecības ir tādas, ka pāri pa 600 autotransporta vienībām iziet cauri, tad iedomājieties, kādreiz tur atradās pašā ielas vidū kioskiņš. Tomēr, salīdzinot ar Dāvis Puntes fiksēto laiku, Strenči ir ļoti mainījušies, jo kara laikā daļa Strenču apbūves nodeg. Arī šajā fotogrāfijā redzamā greznā viesnīca. Tā fasāde bija ļoti skaista, tā aizmugure nesot bijusi tik skaista. Bet tālāk ugundzēsēji ielai paralēli uz ziemeļu pusi, visa ugundzēsēja mala, visa viesnīcas pagalms ir bijis liels skaists dārs ar palmām pat un strūklaku un mazu tējas namiņu. To arī liecina daudz fotogrāfijas Dāvim Spundam. Šeit arī ir sena fotogrāfija, kur bērni skrien no skolas. Kādreiz šī ēka, mēs tagad redzam, ir bijusi ministrijas skola, un ko atvērā Cariskās Krievijas Vidzemes guberņas izglītības pārzinātāji 1912. Gadā, un kādreiz šī te iela saucās Skolas iela. Tālāk fotoceļojums ved uz Gaujmalu, kur arī skatām vienu no Dāvis Puntes fiksētajām ainām, proti darbs, lai nostiprinātu Gaujas krastus un pali neapdraudētu pilsētu. Gaujas krastu nostiprināja ar speciāli veidotiem zara kūļiem fašīnām un tiem kraujot virsū lielas laukakmeņus. Darbs bija milzīgs. Šeit, pastaigājot šodien pa Gaujas šo te krastu, mēs atrodam vietas, kur tas ir redzams. Jā. Ir apaudzis valēna, bet vietām vēl tie akmeņi spīd cauri. Un šeit šie te sakrauti akmeņi liecina par to, ka tas tiešām te ir noticis. Tā ir arī liecība. Šie, kā redzams, palikuši pāri vai sakrauti speciāli. Lai palu ūdeņi tiktu aizkavēti pilsētai, tādu darbu veica vīri ar rokām. Fotogrāfs Dāvis Spunde ir fotografējis ne tikai ainavas, pilsētas ēkas un dažādas notikumus, bet, protams, arī tie neskaitāmie Strenču iedzīvotāju portreti, kas tagad savukārt skatāmi kultūrsnam logos. Ekspozīcija izveidota, kas saucās skatiens cauri gadsimtam, jo tas pilnīgi reāli bija pirms 100 gadiem. Un šeit šī te fotogrāfijā vīrietis ar platmāli un brillītēm ir mums pazīstams Jānis Ziemenieks, īstajā vārdā Jānis Krauklis, kas bija Dāvis Puntes māceklis. Cilvēki arī ceļš, ka sākumā bija ļoti daudz, nāca un skatījās. Tagad, pēc mēs arī pat strādāju kultūras centrā, ik pa brīdim cilvēki garām nākot, redz, kad iet, hops, ierauk bildes, atnāk apskatās. Nu, tās bildes paši par sevi foršas. Arī tās pašas tajā galā tur ir no tādām sadzīves ainām arī fotogrāfijas. Var redzēt, kā tas agrāk ir noticis, kā cilvēki dzīvojuši. Ja? Arī kā ir ģērbušies. Bet, lai dotos fotoceļojumā un varētu atrast visus stendus, vispirms būtu jāiegriež turismu informācijas centrā, lai paņemtu karti, kurā ir atzīmēts visas apskates vietas. Es esmu izvietojusi viņus ar tādu mērķi, ka, ja mēs tiešām sākam ar pirmo, tad mēs tā ļoti secīgi varam aiziet un atgriezties atpakaļ pilsētā tādu lokveidu maršrutiņu. Stāstot par to, kāpēc tomēr tapus šādu brīvdabas ekspozīciju, Ivete Ents uzsver, ka fotogrāfa Dāvis Puntes atstātais mantojums ir unikāls, un to nevajadzētu atstāt aizmirstībai. Nav neviena pilsēta. Faktiski apdzīvot vieta, toreiz viņam nebija pilsēta, kura būtu tik ļoti dokumentētā fotomateriālos Eiropā.
Eiropas līmenī. Jā. Tur katrs notikums 13,000 fotogrāfijas uz stikla platēm negatīvi glabājās valsts fotomuzejā. 13,000 aptuveni. Jāpiebilst, ka ir iznākusi arī fotogrāmata Stikla strenč, kurā apkopot materiālu no strenču fotodarbnīcas arhīvu.